tik maz laika! Man vēl piparkūks jāizcep! Māja jāizrotā, eglīte jāizpušķo, un vecmāmiņai dāvanu jānopērk! Nomierinies! Ļoti daudz laika! Aizsūt rīķi! Labi, brauc! Kāpēc katru daudz tādā steigā? Kam tas viss ir vajadzīgi? Tik brīnumaini. Visas gaismiņas, piparkūkas, dziesmas. Visa ģimene sanāk kopā, kā ir Kristu dzimšanas diena. Ziemassvētki ir tik mīļi un silti un saldi. Man tas viss jau sen ir aplis. Man galvenais ir piparkūkas, karamels un dāvanas. Padomā taču par citiem kaut vienreiz gadā. Ja tev tik ļoti interesē un patīk pie Ziemassvētku, tad ņem un apēd to. Ir šo gaisa balti mildi, vai tas mienu sapraut.